Arvien asāka kļūst ģeopolitiskā sacensība starp Ķīnu un ASV, Latvijas galveno strateģisko partneri. Savukārt ar agresoru valsti Krieviju Ķīna turpina draudzēties, par ko liecina prezidenta Si Jinpinga tikšanās ar Putinu oficiālā valsts vizītē jau pēc tam, kad starptautiskā krimināla tiesa bija izdevusi orderi par Putina arestu kara noziegumu dēļ. Pēdējos gados ne tikai Amerikas Savienotajās valstīs, bet Eiropā kopumā notiek tāds pārdomu process par to, kā veidot attiecības ar Ķīnu. Protams, arī Krievijas karš pret Ukrainu un Ķīnas attiecības ar Krieviju liek valstīm uzdot jautājumus. Tikmēr Latvijas ekonomiskās saites ar Ķīnu aug. Pēdējos trīs gados preču imports no Ķīnas teju dubultojies, un pērn bija gandrīz 1 miljards eiro. Aug arī Latvijas preču eksports uz Ķīnu, tomēr tā apmēri ir vairāk kārt mazāki. Ārlietu ministrijas ieskatā tirdzniecība ar Ķīnu nav slikta lieta, vienlaikus svarīgi, lai no Ķīnas nebūtu ekonomiskās atkarības, ko pēc tam Ķīna var izmantot kā ietekmes sviru. Brīdī, kad Lietuvas attiecības ar Ķīnu pasliktinājās politiska domstarpība dēļ, mēs visi vērojām, ka Ķīna izmantoja ekonomiskās ietekmes instrumentus uz Ķīnu, uz Lietuvu tīri tautsaimniecības jomā. Šīs ir lietas, no kurām mums būtu jāizvairās piesaistot investīcijas, tā skaitā no Ķīnas. Viens no nozīmīgākajiem ķīniešu uzņēmumiem Latvijā ir Latvija MGI Tech, kam pie Rīgas lidostas atrodas gēnu sekvencēšanas centrs. To svinīgi atklāja 2019. Gadā. MGI ir Ķīnas gēnu pētniecības kompānijas BGI iekārtu ražošanas atzars. MGI gan uzstāja, ka kompānijas vairs nav saistītas, jo pērn tā ir atdalīta, tomēr patiesais labuma guvējs palicis tas pats – Ķīnas pilsonis Vans Cjaņs. Amerikas Savienotās valstis vairākas BGI grupas kompānijas ir iekļāvušas tirdzniecības tā sauktajā melnajā sarakstā, kur atrodas arī Huawei. Šīm kompānijām vairs nedrīkst pārdot dažādas ASV tehnoloģijas un produktus bez īpašas atļaujas. Pēdējo reizi saraksts ar BGI grupas kompānijām papildināts šogad martā. Latvijā MGI tikmēr nokļuvis virsrakstos ar ziedojumu bērnu slimnīcas fondam 2,8 miljonu eiro apmērā. Fonda vadītāja Liena Dambiņa norāda, ka ziedotājs bijis ar MGI saistīts fonds ASV. Viņa stāsta, ka par ziedoto naudu viena bērna dzīvība jau izglābta. Nopērkot trūkstošos medikamentus 100 tūkstoši eiro apmērā. Tas tad ir šis mērķis, kā bērnu slimnīcas fonds izlieto šo ziedojumu konkrētiem bērniem, viņu veselībai. Un otrs ziedojuma mērķis ir bērnu slimnīcas infrastruktūra, tātad viss, kas ir saistīts ar bērnu slimnīcas labiekārtošanu. Pirms diviem gadiem ASV Nacionālais pretizlūkošanas un drošības centrs brīdināja, ka Ķīnas strauja attīstība genoma izpētes jomā rada gan ekonomiskos, gan drošības riskus. Centrs BGI minēja kā vienu no informācijas kanāliem, pa kuriem Ķīnas valdība var masveidā ievākt amerikāņu veselības datus, tajā skaitā ģenētisko informāciju. Vēl apgalvots, ka BGI tehnoloģijas tiekot izmantotas mazākumtautības uiguru apspiešanā. Arī Latvijas valsts drošības dienesta vērtējumā jebkura informācija, arī privāta personu dati, kas tiek nodoti kādai Ķīnas kompānijai, var nonākt Ķīnas valdības rīcībā. VDD norāda, ka Latvija MGI ir tā redzes lokā kopš 2019. Gada, lai vērtētu, vai kompānija nerada riskus nacionālajai drošībai. VDD vērtējumā attiecībā uz jebkuru Ķīnas uzņēmumu pastāv risks, ka tas var tikt izmantots Ķīnas interešu atbalstam. VDD vērtējumā sadarbībā ar jebkuru Ķīnas uzņēmumu jāņem vērā risks, ka tā rīcībā nonākušie privāta persona un juridisku personu dati, kā arī intelektuālais īpašums, inovācijas un atklājumi var tikt nodoti Ķīnas valsts iestādēm. Latvija MGI Tech intervijai klātienē nepiekrita, taču rakstiskā komentārā uzsvēra, ka tā nav ne ārstniecības iestāde, ne pētnieciskā laboratorija, kurai būtu vajadzīgs ievākt datus. Jautājums par to kompānija asi noraida. Mēs izsakām dziļu nožēlu, ka uz bērnu veselības rēķina tiek kultivētas pilnīgas muļķības par bioloģisko paraugu vai personas datu ievākšanu un apstrādi. Tam nav absolūti nekādas saistības ar mūsu biznesa darbību, tāpēc kategoriski noraidām publiski paustās aplamības. Uzskatām, ka ģeopolitiskās situācijas iespējā tiek radītas nepamatotas spekulācijas par filantropisku žestu. Protams, ka es pati biju pamanījusi, ka ir šāda veida riski, kas varētu būt saistīti ar šo ziedojumu, taču, kā jau es minēju, šis ziedojuma līgums neparedz nekādu datu apmaiņu, un turklāt, pat ja viņš paredzētu kaut kā teorētiski, tas faktiski nav iespējams. Arī pirms visām regulām starptautiskajām
ļoti rūpīgi sekojām, kādā veidā kam tiek nodoti jebkādi personu dati, ja saistībā ar bērnu veselības stāvokli, saprotot, ka tā ir ļoti, ļoti sensitīva informācija. Dambiņa norāda, ka līgums arī neparedz nekādas saistības pirkt Latvijas MGI sekvenātors vai citu produkciju. Šobrīd galvenais MGI sadarbības partners Latvijā ir biomedicīnas pētījumu un studiju centrs. Uzņēmums centram ziedo iekārtu, ar ko sagatavot paraugus sekvencēšanai. Savukārt divus modernus sekvenātors MGI centram iznomā uz laiku, kamēr tas no kompānijas iepērk sekvencēšanai vajadzīgos reaģentus, stāstīja centra zinātniskās padomes priekšsēdētājs Jānis Kloviņš. Reaģenti izmaksā aptuveni 1 miljonu eiro gadā. Kloviņš uzsver, ka iekārtas pašas datus ražotājiem nepārsūta, un arī kopumā personu dati tiekot rūpīgi sargāti. Īpašu uzmanību datu drošībai mudinājušas pievērst Latvijas drošības iestādes, kas par sadarbību ar MGI biomedicīnas centru iztaujājušas. Tiešām mēs vairāk uzmanības pievēršam datu aizsardzībai, arī gan rekomendācijas, kā novērot šīs te datu plūsmas, gan arī speciāls iekārts, kas tad novēro, lai nav tā, kad piepeši mums nezinot, mums sāk kaut kur, uz kaut kurieni plūst dati. Ja? Tas uz doto brīdi tiek monitorēts, un es domāju, tā ir tā pozitīvā lieta. Pats Kloviņš uzskata, ka riski sadarbībā ar Ķīnas kompāniju gēnu izpētē ir mazi. Viņš uzsver, ka apkopotā veidā datus par Latvijas iedzīvotāju ģenētiskajām īpašībām centrs tāpat publicēs dažādu pētījumu ietvaros. Viņš norāda, ka galvenais ieguvums, ko Ķīnai dotu masveida ģenētiskās informācijas ievākšana un analīze, ir priekšrocības zāļu tirgu. Šādā veidā tiešām tie, kas rūpīgi un daudz pēta genomu, pievēršam lielāku uzmanību un iegulda līdzekļus. Arī vairāk izstrādās dažādas nākošās paaudzes medikamentus, tā skaitā, individualizētas medikamentus dažādu slimību lietošanai un tādā veidā iegūs kaut kādu ekonomisko priekšrocību. Un, es domāju, tas jau nu gan ir viennozīmīgi šīs kompānijas mērķis.